Dzelzu puika. Lass Aleksandrs Kūlainis. Vecie laiki ir kā kūpoši ūdeņi. No viņiem paceļas migla, kurā kustas brīnišķīgi tēli. Tīt kā meklēs sev veidu, bet tā neatrastami krīt atpakaļ dzelmē. Vecos laikos reiz dzīvoja kalējs. Viņš mīlēja joks un dziesmas, un katram prata pateikt labu vārdu. Viņa nokvēpušās smēri zem eglē meža malā, uz kuras ziemā caur sniegu vijās nomelnēja staciņa, bija iemīļota satikšanās vieta. Tur nostaigāja daži laba pudelīte ar zaļu kaklu un daža līka padus ar šķiņķi, kura treknā šķēles dzels iesmā, tad valodam sprēgājot jauci čurkstēju uz zvērošām oglēm. Lai arī rudens lieti vai griezās ziemas sniegi, smēde ar vienu bija omulības pilna. Uz laktas rakstā skanēja kalēja āmurs un ēzēja kvēloja sarknes liesmas. Visiem tikās tur kavēties, vai vajadzība bija vai nebija. Dažam tā vajadzība nebija lielāka par dzirkstīm, kas izlēdz zem kalēja āmura. Vecā gada vakarā ciem ļaudis tur ienes savus alvas pogas, kuras visu dienu bija dzenājuši, apgriezdami katru lupat aizkrāsnē, un kalējam bija jālēj laimes. Ārā šņāca putenis, grūzams zirgstis atpakaļ, iekšā no rokas rokās staigāja zarakanna, saimnieca lauza miežu plāceni un dalīja cūka sausi, atskanēja dziesmas un smiekli. Vec un jauna miecošām sejām spiedās ap ēzes ugunu un skatījās, kā pelēkais svina gabaliņš sarkani nokaitētā skārda pannā sakustējās un izplūda garā baltā pilienā. Nu, pagriezieties, kalējs teica, un apgāzis pannu uz tumšā spaiņa, kurš bija nolikts blakus ugunī. Svins vārīdamies nogāja dibenā. Katrs nu bāz roku ūdenī un vilkārā savu laimi. Visi brīnīdamies to aplūkoja uguns gaismā, un kalējs palīdzēja viņu iztulkot. Tavs liktenis ir mīlēt, tev sudraba bīruze, viņš teica, meitenē ar kvēlošiem vaigiem. Tev, puis, raug, kuģis, tev gaities uz jūru, kalējs stāsta visiem pēc kārtas. Kaimiņu saimniekam bija vainaks, ko pakārt jaunai mājai spāru galā, bet vecam tēvam zārks uz mata tāds, kādi jauns gadiem sev glabāja uz istabas augšas. Beigās arī kalējs pats sev sviera svina lās ūdenī. Vai viņš gaidi laimes, jo par sievu jau nāca gados, viņam nebija neviena bērna. Viņš bija cerējis izvilkt šūpuli, bet ko viņš pats ilguns gaismā nebija ne šis, ne tas, pelēks sačervelējies svina piks. Kalējs saīdis iesviet to kaktā. Kad nav laimes, viņš teica, es pats sev izkalšu laimi. Tas lika dzelzi uguni un karsē viņu baltu. Dzirkslēm šķīstot, viņš svieda to uz laktas un kala apaļu galvu, platus plecus, rokas lielām delnām un stipras kājas. Ļaudīm, kuri stāvēja plaktu, mutes pašas sāk smaidīt, kad zem āmura sitieniem izveidojās ņipra zēna tēls. Tā, lai norūdies, tad augsa liels un stipras, kalējs teica, piesizdams beidzamo sitienu uz laktas, un tēlu, kurš kvēloja un dzikstī, kā sakans vēlniņš, iesvieda augstā ūdens silē. Tur kaut kas dobi norībēja, un līdz ar kastot vaika muturi, kas sviedās uz augšu, parādījās zēna galviņa. Pa saviem to seju tecēja tumšas ūdens lāses, un kamēr smēdē neviens nevarēja pakustēties, puika jau cēla kājas ārā pār sili, un skatvīšā stāv pie lakts tēvam blaks un sāk cilāt lielu āmuru. No pašas pirmās dienas viņa iesauc par dzelzu puiku. Dēls auga kā milzis, istabā galva jau metās pie griestiem. Māte sīkiem solīšiem te, kā viņam apkārt novijusies, ka tik viņš kaut ko neapgāž. Bet dēls bija labsirdīgs un lēns, viņa lielais spēks bija kā pats sevi iesnaudies. Zemā tēva mājam kļuva par šauru. Viņš nokala sev 30 birkavu smagu dzelzu nūju un devās pasaulē. Ceļā viņš satika vecu saimnieku ar kulītu un spriguli pār plecu. Kur tu iedams, puisis vaicāja? Ej uz mūžu rīkult, pašam vēl labība pūst uz lauka, vārnas izlas no vārpām beidzamo graudu. Vai tad mums arī kādi lauki, kungam tīrumi, mums purvi, brikšņi, kūlainas atmatiņas? Klausies, vai tu nevar iet manā vietā, par to es tev došu siekrāceņu? Labi, kas tas sniegs, vien arī izskula, puisis teica. Bet iznāca tā, ka viņš izskula visu mūžu. Vakarā seru kaltēdams, puisis atlēdās uz skula kurošas krāsnes priekšā
un skatījās kā dūmi, sarkanīgi aplāzmoti, lēnām vēlās ārā pa vaļajiem riez durvīm. Kā zeltu pavidiena zem nokvēpušiem ārdiem dūmos karājās miežu vārpas, un rīja bija pilna saldas vīstošas smaržas. Tā zvilvēdams puisis bija iesnaudies. Miegā viņš manīja, ka viņā kāds skatās. Viņš atvēra acis, riez durvīs stāvēja mūžs smēt lienīt un drebēja kapses lapa. Kāpēc tu neguli, puisis pasīja paceldams galvu? Vai, puisīt, es nevaru tur kalnā gulēt? Mūsu kungs draudzējas ar velniem, pilī rību un dārdu, it kā pasauli tiktu pārbīdīta. Es paskatījos pa duri spraugu, zālē mirds tūkstošiem sveču, kungs sēdais galda zelta kanna rokā, un viņam apkārtējo melni runči astes kopā sagriezuši. Bag, es viņu drusku pabiedēšu, puisis teica, sagriezam galvu savu dzels nūju un triec to pret pils pamatiem. Toņi sagrīļojās, pils sabruka, un no drupu kaudzes izšāvās liesmas, ap kurām kā kavoli ņaudē un vēlās prom meln runči. Tie aiznesa kunga tvēseli. No rīta saskrēja ļauts un pašīgi jautāja, kas tagad būs kungs? Jūs paši būsiet sev kungi. Un kas mums kalpos? Jūs paši sev kalposiet. Kas mums to atļaus? Puisis pametā racīm uz savu dzels rungu. No tā laika tai zemē nav ne kungu, ne kalpu. 1932.